aug lietus augumā aiz loga, un zeme uzklausa, kas lietam sakāms. Mēs augām nepateikuši, mums nepateica kā. Mēs ilgi mācījāmies runāt, tad ilgi lija. Lai pateiktu, mēs augām salījuši, klusi. Viss aug, kam pievēršamies nāc. Es gaiši dzirdīgi uzklausīšu, kas tev ir sakāms. Aug manī skumjas augumā, kā melnais kvadrāts melnas aug. Un nenokūst, kā nokūst sniegs. Es ņemu papīru un rakstu, es ņemu audeklu un gleznoju. Es velku apavus un vedu skumjas laukā, gar tukšiem skatlogiem pa tukšām ielām. Kad atvedu tās mājās, ir mazliet mazāks kamolīts. Man pietrūkst draugu. Man pietrūkst draugu, es gribu sevi viņu acīs ieraudzīt. Es sveru vaļā dzeju un lēnām iekšā eju. Aug lietus augumā aiz loga. Un zeme aug no tā, kas viņai pateikts. Lai pateiktu, mēs augām, lai izaugtu, mēs pateicām. Saki, lūdzu saki, kas tev sāp.